Labdien! Kolēģi, man ir milzīgs prieks šodien stādīt priekšā jums Mārtiņu Kazāku, kas ir, es teiktu tā, viens no Latvijas vadošajiem mūsdienu ekonomistiem. Tas ir milzīgs gods arī Latvijas universitātei, kad Mārtiņš Kazāks ir šodien lasījis šo lekciju. Es ceru, ka visu to izbaudīsiet un uztversiet domas, kas saistīts ar šo tematu, kur tur Latvija s ekonomika ies. Mārtiņš Kazāks ir pabeidzis mūsu fakultāti, par ko man vēl lielāks prieks, un ieguvis bakalaura grādu šeit. Tātad tas ir mūsu ļoti liels gods, kad un labs rezultāts, teikšu tā. Bet studējis Kembridžā, Londonas universitātē. Londonas universitātē ar izcilību ieguvis gan maģistra, gan doktora grādu ekonomikā. Tātad viens no Latvijas arī labāk izglītotajiem ekonomistiem. Ilgus gadus strādājis ir Svedbankā, kā vadošais ekonomists, pasniedzējis Rīgas biznesa... Nē, Rīgas ekonomikas augstskolā, jā. Bet arī Rīgas biznesa augstskolā. Biznesa skolā. Biznesa skolā, un man liekas, arī Stradiņu universitātē. Tātad daudzās universitātes arī pasniedzējis, ne tikai labs ekonomists, bet arī pasniedzējis. Un šobrīd ir Latvijas Bankas valdes padomas loceklis. Ko tas faktiski ir? Tas cilvēks, kas ir viens no cilvēkiem, kas ir labāk informēts par to, kas notiek Latvijas ekonomikā. Un var pateikt lietas, kas varbūt plašākai publikai gluži nav zināmas. Lietas, kas ir izpētītas un analizētas daudz dziļāk, nekā mēs esam pieraduši skatīties uz ekonomikas apskatiem, teiksim, plaši presē. Tā kā lūdzu izmantojot šo iespēju, izmantojot iespēju uzdot jautājumus un iegūt skatījumu uz ekonomiku, varbūt tādu, ko ikdienā jūs neesat varējuši pamanīt un apskatīt. Lūdzu, Mārtiņ. Paldies, Gundar. Es saprotu, ka man strādā šis mikrofons, es novušu to malā. Paldies, liels paldies par iespēju. Ja? Prieks būt atpakaļ. Ja? Un pirms es sāku, es mazliet ieskicēšu apmēram, par ko es runāšu. Un tam būs apmēram trīs daļas. Tas pirmais, nu, protams, ļoti ātri sviešu sauru to, ko nodarbojas Latvijas Banka. Ja? Kā jūs zināt, Latvijas Banka dara krietni vairāk nekā tikai jubilējas monētas, ja? Par ko, teiksim, cilvēkus vairāk dzirdējuši. Bet ir vesela virkni ļoti, ļoti svarīga lieta. Ja? Nākošais mazliet par Latvijas ekonomiku un pasaules ekonomiku, un pēc tam vairāk par tādām ilgāk termiņu lietām, kaut pa megatrendiem, ja? Kas mums visiem jāņem vērā. Viena ļoti būtiska lieta, ja es runāju par ātru, jūs man mazliet piebremzēt, ja es runāju par lēnu, jūs man stumjat uz priekšu, mums apmēram stunda ir, cik es saprotu, pēc tam mums ir, ja baigi vajag, mēs varam ievilkt vēl pusstundiņu. Ja? Bet jūs negaidiet ar saviem jautājumiem. Vienkārši uzreiz prasiet. Ja? Ceļat roku un jautājat. Muļķīgi jautājumi nav, ir tikai nu, nesaprotams atbildes. Ja? Tā kā droši. Ja? Ok, tas ir pieņemam? Ja? Lieliski daži māk arī runāt. Forši. Ja? Tātad sākšu ļoti, ļoti ātri izskriet cauri pa Latvijas Bankas lietām. Kā jums šķiet, vai ikdienas dzīvē Latvijas Banka jūs kaut kādā veidā ietekmē? Daži krat galvu. Jā? Kādā veidā? Piemēram. IKP prognozes. Ok, IKP prognozes. Jā, nu tur mēs diskutējam finanšu ministriju, ko pēc tam izmanto budžeta veidošanā, ja? Bet ir vesela virkna dažāda citu lieta. Ja? Tā pirmā lieta, kas, protams, visvairāk ir zināma, tā, protams, ir monetārā politika. Ja? Mēs esam Latvija, ir daļa no eirozonas, ja? Un līdz ar to pēc būtības jebkurš lēmums, kas tiek pieņemts eirozonā, ir daļa arī no mums. Ja? Tā ir gan milzīga iespēja ietekmēt šos lēmumus, gan arī, protams, saprast, kas tur notiek un kā tas ietekmē mūsu. Jā, protams, Latvija ir maza ekonomika, ja, salīdzinot, piemēram, ar Vāciju, bet katrai valstī ir viena balss. Ja, un, ja mēs skatāmies objektīvi, tad netiek veidot monetārā politika vienai konkrētai valstī.
monetārā politika tiek veidota eirozonai kopumā. Ja? Līdz ar to katrs valsts dalība ir ļoti, ļoti svarīga, ja? Teiksim, un tas notiek nepārtraukt. Ja? Galu galā tas atsauksies, kā es mazliet vēlāk rādīšu, arī uz procentu likmēm, kas notiek. Ja? Līdz ar to ar kreditēšanu, kas notiek ar ekonomiskās attīstības stimulēšanu vai piebremzēšanu, ja? Atkarībā no biznesa cikla. Tas galvenais uzdevums, protams, ir inflācijas mērķis, ja? Proti saglabāt eirozonas eiro valūtas pirktspēju, ja, pie tā es arī mazliet vēlāk atgriezīšos, tā šī ir viena no būtiskajām lietām, bet īstenībā jūs jūtat Latvijas banku nepastarpināt katru dienu. Ja. Un tā galvenā lieta, protams, ir maksājumi. Ja. Ja kurā brīdī, ka jūs izvēlat savu bankas kartiņu, kaut ko to darat, vairāk vai mazāk tas ies caur Latvijas banku. Ja. Tā kā elektroniskos maksājumus, to infrastruktūru vai tā teikt, ceļus, ja, pa kuriem tad šīs naudas mašīnas braukā, ja, vai jūsu pārvedumu, to viss nodrošina Latvijas banka. Tieši tādā pašā veidā, teiksim, mēs skatāmies, kā nākotnē to varētu attīstīt. Ja, no 17. Gada augusta jums ir pieejami zibmaksājumi. Krietni ātrāk nekā eirozonai kopumā. Eirozona tos ievies tikai pagājušā gada novembrī, tā kā nu, vairāk kā gadā ātrāk nekā kur citur jūs varat saņemt savus maksājumus momentāni, kurā brīdī. Ja. Un tas, protams, nav nu, tas galvenais, pie kā mēs apstājamies. Ja, mēs darām veselu virkni arī citu lietu, kur šo zibmaksājumu var izmantot. Ļoti drīz jūs varēsiet izmantot mobīlo maksājumus. No mobīla uz mobīlo mēs turēsim šo zibsaišu reģistru, ja, kur banku konti kopā ar telefonu numuriem, ja? Un, protams, arī skatīsimies, kā to tālāk var izmantot arī mazuma tirdzniecībā, piemēram. Bet nepārprotiet, mēs šos pakalpojumus nepiedāvājam. Mēs piedāvājam iespēju, mēs izveidojam infrastruktūru, lai tirgus spēlētāji, tādi kā bankas, šos pakalpojumus pēc tam var sniegt. Ja? Mēs nesniedzam tiešā veidā šos pakalpojumus atsevišķām fiziskām personām. Ja? Nākošā lieta, protams, ir skaidra nauda. Ja? Jebkurā brīdī, ka jūs maksājat ar skaidru naudu, tas viss ir gājis caur Latvijas banku. Gan tajā brīdī, ka šī nauda tiek sadrukāta, gan tajā brīdī, kad tā tiek apstrādāta. Ja? Mēs arī pārbaudām viltojumus, ja, iespējamos. Un mēs organizējam skaidras naudas aprīti ne tikai Latvijā. Ja? Mēs esam arī strateģisko rezervi. Centrs priekš visas Baltijas eirozonē. Ja? Tā kā tas jau arī ir starptautisks uzdevums, ko mēs veicam, un tā filiāla, kas ir Pārdaugavā, ja, tas ir viņu pamata uzdevums. Protams, ko vēl mēs darām, mēs apkopojam statistiku, analizējam, ja? Publicējam to, un tā statistika ir ļoti, ļoti dažāda. Ja? Sākot ar maksājumu, bilances datiem, ja, un beidzot ar zinām, banku statistiku un tā tālāk. Ja. Un, protams, uz šīs statistikas pamata mēs veicam dažādas pētījumus, par ko tad arī mēs publiski stāstām. Ja. Un minētās IKP prognozes, protams, arī ir viena no lietām, ko mēs analizējam un prognozējam un skatāmies, protams, to pieejamās statistikas kontekstu. Ja. Latvijas banka no valsts budžeta neseņem ne centa, Ja, mēs pārvaldām savas starptautiskās rezervas, no tā mēs pelnam, un daļu no peļņas mēs dodam valstī. Ja, pārējo mēs uzkrājam rezervēs. Ja. Tā kā tas, kas pēdējā laikā, piemēram, ir parādījies, ja, teiksim, tur vajadzēja skolotājiem zinām naudu, ja, tas arī nāk daļēji no Latvijas bankas peļņas. Un vēl veselu virkni mazāku, bet ne mazāk svarīgu lietu, piemēram, tas pats kredītreģistrs, ja, kas ļauj labāk izvērtēt klientu kredīt saistības, maksātspēju un tā tālāk. Ja, to arī mēs darām. Lai viss šīs lietas darītu, protams, ir nepieciešams nu, ļoti būtiskas ja, neatkarības lietas. Ja, gan finansiālā, kā jūs minēju, piemēram, mums ir pašiem savu līdzekļi, no kā mēs pelnām personiskā, funkcionālā, institucionālā. Centrālās bankas neatkarība ir ļoti, ļoti svarīga, jo galu galā mēs ne tikai veicam monetāro politiku, ja, kas ir jāveic objektīvi, ja, bet mēs arī esam konsultants valdībai attiecībā uz šiem jautājumiem. Ja. Un konsultantam, protams, ir jābūt neatkarīgam, jo tikai tad šī analīze ir objektīva. Ja. Kādi jautājumi tik tālu? Ok, īsumā par Latvijas banku.
Un tad par to, kas notiek pasaulē. Kāpēc par to, kas notiek pasaulē? Jo Latvija ir maza atvērta ekonomika. Un pēc būtības jeb kas, kas notiek ārpusē, sākot ar naudas cēnu, beidzot ar pieprasījumu, politisku, ģeopolitisku, teiksim, dinamiku un tādām lietām, protams, mums ātrāk vai mazāk ietekmē, ātrāk vai vēlāk ietekmē. Un nevelti, jā, teiksim, šis sektors ir ļoti, ļoti uzmanīgi analizē. Gal galā apmēram 60% no Latvijas IKP ir eksports. Jā. Un līdz ar to viss, kas notiek eksporta tirgos, protams, mūs ietekmēs. Jā. Kas tad notiek tur? Ja mēs skatāmies uz, šeit es palikšu vairāk tieši pie eirozonas, jā, bet, ja jums ir jautājumi, droši prasiet, varam arī skatīties plašā. Kreisajā pusītē ir eirozonas reālais IKP, ja, gads pret gadu izmaiņa, fakts un pelēkais iezīmēs tā ir prognoze. Ja. Ko mēs redzam? Mēs redzam, ka nu, pēc šīs dziļās 2008-2009 gada krīzes un pēc tam pēc 11. un 12. Gada valdība parāda krīzes, eirozonas ekonomika īstenībā auga diezgan labi. Ja. Tā izaugsme bija diezgan noturīga, ja, bet... Nu, ja mēs skatāmies monetārās politikas mērce, ja tā var teikt, tā problēma ir tāda, ka neskatoties uz to, un to izaugsmu, kas ir bijusi inflācijas mērķi, kas ir pie 2%, mazliet zem tā īstenībā sasniegt tā kā īsti neizdodas. Ja? Un līdz ar to ņemot vairāk Eiropas centrālajai bankai, kā es sākotnēji jau minēju, galvenais uzdevums ir cenu stabilitāte, ja, kamēr inflācija nekādas būtiskas nepatikšanas nedara, līdz ar to procentu likmes saglabājas zemes, pie tā es līdz atgriezīšos. Bet kopumā, ko es no šī gribu uzsvērt, ir tas, ka tas biznesa cikls ir bijis kāpjošs jau diezgan ilgi. Ja. Ja mēs skatāmies uz eirozonu, ja, tad tas straujākais kāpums ir aiz muguras. Šogad izaugsme būs krietni, visticamāk lēnāk. Tās ir prognozes. Nu, pašreizējais skats ir, ka tai nākošajā gadā tie vienreizējie efekti tādi kā tirdzniecības tur... Kāra riski un tādas lietas mazināsies, un tāda izaugsme varētu kļūt mazliet straujāk. Ja? To mēs vēl, protams, redzēsim, kā tur būs. Bet kopumā tas straujākais kāpums jau ir aiz muguras. Ja? Ja mēs skatāmies uz tādu ekonomiku kā Vācija, kas ir eirozonas lielākā ekonomika, tad bezdarbs tur ir ļoti, ļoti zems. Ja? Bezdarbs jau ir nu, zemākais pēdējo 40-50 gadu laikā. Un kā mēs zinām, vienkāršot ekonomika auga divu faktoru dēļ, tas pirmais auga strādājušo skaits, otrs katrs strādājušais kļūst ražīgāks. Un ja jums bezdarbs jau ir ļoti zems, ja, tad jaunas cilvēkus darba tirgu ievilkt iekšā un dot viņam darbu ir ar vien grūtāk. Ja, līdz ar to šis darba spēka pieaugums vairs to izaugsmu tik daudz nespēja ģenerēt, un tad paliek tikai ražīgums. Ja. Un ražīgumu mēs nu, pēdējā laikā neesam redzējuši tādu ļoti strauju kāpumu. Līdz ar to tīri dabiski tā izaugsme jau sāk tā kā bremzēties, jo tas viens izkrīt ārā. Un tas nav tikai eirozonai. Ja, ja mēs skatāmies uz ASV, ļoti līdzīgs stāsts, bezdarbs ļoti, ļoti zemes, ja, zemākais kā 30 gadu laikā. Ja. Mēs tādu pašu situāciju redzam arī Japānā. Ja. Ķīna arī sāk bremzēties. Līdz ar to tas straujākais ja, izaugsmes temps šajā biznesa ciklā, manuprāt, jau ir aiz muguras. Ja. Protams, ir liela atšķirība valsts starpā. Ja. Itālija tā arī būtiski īsti nav sākusi augt, un tie ir formāli jau ir recesijā. Ja, pie tā es tulīdās arī pieskaršos. Ja. Bet pēc būtības nu, tas cikls ekonomikā ir kāpjošs un krītošs, ja. Nu, tas straujākais kāpums jau mums ir aiz muguras. Bez inflācijas šoreiz. Ja. Tā inflācija ir pārsteidzoši vāji. Ja. Ja mēs skatāmies uz noskaņojumu, kāpēc noskaņojums ir ļoti, ļoti svarīgs. Ja uzņēmēji un iedzīvotāji jūtas optimistiskāk, un tad arī viņi tērē un investē krietni drošāk. Viņi varbūt pat ņem kādu kredītu un tērē ne tikai savu naudu, bet aizņem naudu. Ja. Ja savukārt noskaņojums ir vājāks, nu, tad ar to tērēšanu ir tā kā pagrūtāk. Ja. Un investēšanu. Ja mēs skatāmies uz šo bildi, stabiņi rāda IKP reālais kāpums, ceturkšņi dati gads pret ceturkšņi pret ceturkšņi satvainojas, un šīs līknes rāda optimismu. Ja? Gaišākā līkne ir kopējais ekonomikas noskaņojums, un savukārt tumšākā līkne ir apstrādes rūpniecības noskaņojums. Ja? Un ko mēs redzam? Mēs redzam, ka tā izaugsme pēdējā gada laikā
Eirozonā, un tas jaunākais ir šī gada pirmā ceturkšņa ātrais novērtējums. Ja? Ko mēs redzam, tā izaugsme ir krietni, krietni lēnāk nekā tas bija iepriekšējos divus gadus. Un, ja mēs skatāmies uz noskaņojumu, tad pagājušā gada laikā tas noskaņojums ir būtiski mazinājies. Ja? Pakalpojumu pusē netik traki, ja? Bet, ja mēs skatāmies uz apstrādes rūpniecību, ja? Tad apstrādes rūpniecībā lielākā daļā Eiropas, Ja, tā izaugsme ir ļoti vāja, ja, un tas noskaņojums ir uz tā, tādu ekonomikas sabremzēšanos sarukumu. Ja. Mēs skatāmies veselu virkni valsts, ja, kur apstrādes rūpniecība gads pret gadu ir krietni mīnusos. Ja. Bet tā labā lieta, ka tas nav visos sektoros. Pašlaik Eiropā tas galvenais virzītājs ir iekšējais pieprasījums. Ja, prot, mājasēmniecība vēlam un spēja tērēt. Ja. Kā arī mazliet atsevišķās jomās arī investīcijas. Ja. Bet viennozīmīgi, ko mēs redzam pēdējā gada laikā, gan noskaņojums, gan izaugsme ir kļuvuši krietni, krietni lēnāk un vājāk nekā iepriekš. Ja, ja mēs skatāmies savukārt uz biznesa ciklu, to briedumu pakāpi, protams, šī nav aptieka. Ja? Mēs konkrēti nevaram zināt, tas ir noskaņojums. Ja? Un tur ne viss notiek vienā secībā, var lēkāt ja? No vienas fāzes uz otru. Bet, ja mēs skatāmies šeit, šeit ir... Eirozona, ko mēs redzam, ja, tā zaļā A fāze, kas ir tas sākotnējais uzrāviens, ja, kopumā izskatās, ka ir beidzies, ja, mēs jau tā, tādu briedumu fāzē, ja, tā, kā un otrajā pusē esam, tā pašā laikā, ja mēs skatāmies uz izlaižu pārmaiņām, ja, kas ir angliski sakot output gap ja, vērtējums šī līknīte, nu tas ir knapi, knapi plusiņos. Ja. Un tāpēc tas arī viens no skaidrojumiem ir, ka, teiksim, tas output gap ir ļoti neliels, praktiski pa nulēm, ja, un līdz ar to tāpēc arī tas inflācijas īsti nav. Un tad dīvainā lieta ir tā, ka šajā biznesa ciklā izskatās, ka tas cikls ir diezgan izstiepts, ja, bez būtiski izlaižu starpību elementu, un līdz ar to tā inflācija varbūt arī šajā biznesa ciklā nemaz īsti nebūs. Te patās ir nāciet kaut kur, te piesēdiet. Ja mēs savukārt skatāmies valstu starpā, ja, labajā pusītē, tad mēs redzam, ka praktiski visās valstīs jā, tas uzrāviens jau ir beidzies. Ja mēs skatāmies uz Itāliju, kā es minēju, jau divas ceturkšņas tīri formāli, viņi jau ir recesijā. Nelielā, bet tomēr mīnusos ceturkšņu pret ceturkšņu. Jā. Līdz ar to tas straujākais kāpums jau ir aiz muguras, un tas biznesa cikls ir diezgan nobriedis. Un kā jūs zinat, teiksim, maniem kolēģiem īsti nepatīk, bet es neesmu izdomājis, ko labāk pateikt, jā, bet teiksim, nu, neviena lidmašīna gaisā nepaliek. Jā. Cerams, ka kaut kad viņi nolaižās, lai uzpildītos. Jā. Es te nerunāju par kaut kādām krišanām, jā, bet ekonomika vienlaidus augt nevar. Jā. Līdz ar to, teiksim, ko mēs redzam, ka tā ekonomika bremzējās. Jā. Un tas jau ir diezgan uzskatām. Tātad tas ir tas makro stāsts. Jā, bezdarbs jau zemes, tur tā kā vairāk potenciāli īsti nevar izspiest ārā tajās ekonomikās, tā kā Itālija, kur izaugsme pārsvarā vārga, nekas īsti nav noticis, tur atkal reformas nav notikušas, lai to darbu ir gadu dzīvināt. Jā, līdz ar to tāda ņemšanās, es atvainojos par izteicienu. Jā, bet tas biznesa cikls sāk nobriest, un tad, protams, jautājums, kas notiek ar procentu likmēm. Jā, un ar procentu likmēm notiek lūkas. Jā, šeit ir galvenās centrālo banku bāzes likmes, sarkanais ir Eirozonas, ja, ECB, zilais ir ASV un citas bankas. Ko mēs redzam? Mēs redzam, ka, protams, līdz ko sākās 8. Gada krīze, lai balstītu ekonomiku, centrālās bankas ļoti būtiski samazināja procentu likmes, ja, lai esošo parādu apkalpot ir vieglāk un jaunu, cerams, var paņemt un to ekonomiku stimulēt. Ja. ASV ekonomika ir... Viena nacionāla ekonomika, ja? Līdz ar to viena centrālā banka, tas biznesa cikls varbūt tās tur nav tik, teiksim, tas atšķirības nav tik nacionāls, ja? Kā tas ir Eirozonā, ekonomika ir arī bijusi auguši nu, krietni spēcīgāk. Ko mēs redzam, ASV sāk celt likmes jau 15. Gada beigās, ja? Pašlaik ir iepauzējuši ja? Un izskatās, ka nu, tā varbūtība ir tā, ka nu, šajā biznesa ciklā iespējams varbūt arī necels, ja? Savukārt Eirozonu dēļ nu, lielajām atšķirībām valstu starpā ja, un kopumā ekonomikas lēnāks izaugsmes, šīs likmes vēl ir pie nulītas. Ja mēs skatāmies uz starpbanku likmēm, tad starpbanku likmes, tāds kā Eiribors, ja, ir vēl diezgan dziļi mīnusos. Ja. Bet ja ekonomika būs vāja, ja, tad un inflācija līdz ar to arī tos 2% nesasniegs. Tātad, nu, tas iemesls celta likmes īsti nav, un Eiropas centrālā banka arī iepriekšējās pārsēdēs ir
teikusi, ka šo likmu kāpumu paceļ uz nākotni, un tas būs atkarīgs no tā, kā jutīsies ekonomika, jā, un finanšu tirgi to sāk iecenot. Un ko mēs redzam, ja vēl 17. Un 18. Gadā gaidīja, ka Eiribors, jā, aizies, šajā gadījumā Eonija, jā, aizies no mīnusiem plusos, nu kaut kur 19. 20. Gadā, tad pašreizējās tirgus tendences ir tādas, ka, nu, līdz 21. Gadam vismaz mēs dzīvosim pa mīnusiem, jā. Bet šeit, protams, ir jāsaprot, ka nu, prognozes ir tikai prognozes. Jā, Eiropas centrālās bankas rīcība būs atkarīga no tā, kādi būs dati par ekonomisko aktivitāti. Jā. Bet tā varbūtība, ka tas likmes neaugs šajā biznesa ciklā, nu diena nav nulle. Nav nulle. Jā. Tā ir diezgan būtiska. Ok. Tātad vēl liekot šīs lietas kopā pasaules biznesa cikls un eirozonā tai skaitā ir jau diezgan nobriedis, tas likums ir ļoti zemas. Ja? Kas notiek ar fiskālo pusi? Nu, fiskālā puse, diemžēl, ir tā kā ir. Ja, ja mēs skatāmies uz ieēnoto daļu, tas ir Maastrichts kritērijs, tie 60%, protams, tie nav kaut kādi dieva doti cipari. Ja? Tas ir nu, diezgan arbitrāri izvēlēts, bet tā ir pašā laikā, ko mēs redzam, ja mēs salīdzinām 7. Gadu, kas ir pirms krīzes gads, ja, dzeltenais stabiņš, un tumši zilais, kas ir 17. Gads, 18. Gada dati vēl nu, visām valstīm, tu līdz jau īstenībā būs apkopoti, bet būtiski bildi tas nemainīs, ko mēs redzam, ka iepriekšējo 10 gadu laikā parāds ir audzis būtiski, un ir daudz valsts ar ļoti augstiem parādiem. Un ekonomika sabremzējās, tā fiskālajā pusē, tur tas atbalsts īsti nekāds nebūs. Un tad ir jautājums, kas notiek monetārajā pusē, jau likums ir mīnusos. Ja? Tā kā, nu, tā situācija ir tā kā, nu, mazliet tā kā uz ledus. Ja? Tā nav vairs standarta situācija, kā jūs mācību grāmatās lasīsiet, ja? Ka... Līdz ko ekonomika sabremzējās, centrālā banka samazina likmes. Nu, tagad tur īsti nav vairs ko samazināt, ja iet tikai dziļāk mīnusos, vai cilvēki to saprota, to ir problēmas. Jā. Jo mīnus tomēr ir mīnus, jā, pierasts ir 0 un plus. Tā kā psiholoģiskās lietas arī ļoti svarīgi. Līdz ar to, Latvija, kur mēs esam, jā, mūsu parāds ir mazliet virs 30, nu, starp 30 un 40%, varbūt nav tik traki, jā, bet tajā pašā laikā fiskālā disciplīna ļoti, ļoti svarīga. Kāpēc? Tāpēc, ka masas valdības un valsts parāds ir kā apdrošināšanas polis. Jā. Sliktākos laikos, jo jums ir mazāks parāds, jo jums ir vieglāk aizņemties, jā, lētāk, un kāds ar to naudiņu dod. Jā. Pašreizajā brīdī tur Latvijas situācija ir diezgan komfortabla, jā, bet tajā pašā laikā ir jāsaprot, ka nevienmēr ekonomika augst par 5%. Jā. Ok, tas par pasauli. Jā. Ir vēl kāds komentārs jautājums? Vai prezentācija var arī dabūt? Jā, protams. Mierīgi, tur nekā slēpjam nav. Ok, tātad par Latviju. Mēs skatāmies to pasauli. Izaugsme jau lēnāk, stāsts ir ļoti atšķirīgs pa dažādiem tirgiem, ja, pa mūsu eksporta tirgiem arī, bet kopumā ja, ir vēl diezgan ok. Jā, es mazliet vēlāk atgriezīšos pie riskiem, ja, tur tāda kā ģeopolitika, tā tirdzniecības kara un vēl kas. Ja, bet kopumā tas eksporta pieprasījums, lai gan lēnāk, bet joprojām ir augošs. Un mums kā eksportētājiem tas ļoti, ļoti palīdz. Ja. Ok, ko tad mēs redzam, kas notiek Latvijā? Latvija pēdējos pāris gadus ir augusi ļoti strauji. Ja? Šeit ir ceturkšņi dati, gads pret gadu, nevis ceturkšņi pret ceturkšņi, bet gads pret gadu izaugsmes tempi Latvija ir sarkanā līkne. Ja? Krietni straujā pērni nekā Leišu un Igauņi. Ja? Pagājušajā gadā izaugsme, reālā izaugsme, tu pie 5%. Ja? Bet ņemiet vērā, ka, nu, protams, reālajos ciparos dzīvi dzīvo tikai ekonomisti. Ja? Pārējie cilvēki dzīvo nominālajos ciparos. Ja? Līdz ar to jums jāliek inflācija klāt. Un ja mēs skatāmies kādu inflāciju, ja, nu, vidē kaut kādu 2,5-3%, ja? Līdz ar to to jūs skaitat vēl klāt, un tad pagājušajā gadā īstenībā ekonomika ir augusi tūpi 8% eiro izteiksmē. Ja? Kas īstenībā ir ļoti, ļoti strauji. Ja? Un tā tas jau ir bijis gadus 2-3. Ja? Un saskaitiet to pareiziniet procents ar procentiem, jūs redzēsiet, ka pēdējo 2-3 gadu laikā Latvija tur ir augusi pa kaut kādam 15-20%. Kas tiešām ekonomikā ir ļoti strauši izaugsmes tēmas. Ja? Ja mēs skatāmies uz noskaņojumu, ja, tad noskaņojums arī būtiski virs 100, ja, un šeit nav varbūt būtiski,
konkrēti, kurā cipariņā mēs atrodamies, bet vairāk tā dinamika. Jūs skaties uz Latviju, Latvija atkal sarknā līkuma noskaņojums. Pretēji tam, ko mēs redzējām Eiropā, jā, noskaņojums mums ir diezgan labs kopumā. Ja? Bet, protams, kā jau es teicu, tas biznesa cikls ir diezgan nobriedis, ekonomika pasaulē pamazām sāk bremzēties, un tas ietekmē arī mūs. Un, ja mēs skatāmies uz Latvijas, pirmā ceturkšņa ātro novērtējumu, ko mēs redzam, tur jau bija ceturkšņas pret ceturkšņu, ātrā novērtējuma data bija, es nemaldos, mīnus 0,3%. Ja? Nu, bet tas nav nekāds pārsteigums. Ja? Saķert galvu un slēpties bunkurā nav nu, dienu pamata. Ja? Jo ekonomika ir augusi vienlaidus izaugsmi, bija 2-3 gadi. Ar ļoti strauju 4 pret 4 kāpumu. Ja? Līdz ar to, nu, kaut kāds vājāks 4, ja trāpās, ir absolūti normāli. Kaut kad tam bija jānotiek. Tas jautājums ir, vai tas ievilksies. Ja? Pašlaik nav tāda būtiska pamata domāt, ka tas tiešām varētu būt arī nu, 2. 4 kādu mīnus. Ja? Bet viennozīmīgi, ko mēs redzam, tas straujākais kāpums ir aiz muguras. Ja? Un, ja mēs skatāmies uz prognozēm pa 2020. Gadu, ja, tad visās trīs Baltijas valstīs tie cipari iet uz leju. Ņemot vērā, ka pirmais ceturksnis Latvijai bija vājāks nekā sākotnē tādās bāzes prognozēs, bija prognozēts, tad ļoti iespējams, ka arī nu, šie cipari būs zemāki šogad ja, nekā tie trīs ja, ar komats, varbūt tās trīs vai varbūt zem trīs ja, reālajā izteiksmē. Tā kā Latvijai tieši tas pats un Baltijai kopumā straujākais kāpums jau ir aiz muguras, bet ekonomika vēl ar vienu ir augoša. Ja, tā kā līmenis vēl iet uz augšu, bet atvasinājums vai pārmaiņu temps iet jau kļūst vājāks. Okay. Ja mēs skatāmies uz izaugsmi pēdējos pāris gados, tad tā būtiskā lieta ir tas, ka tā izaugsme ir bijusi pārsteidzoši plaša ja, un bez tādām, nu, diezgan sabalansēt, bez tādiem būtiskiem pārspīlējumiem. Ja mēs skatāmies šeit, ko mēs redzam, zilais atkal ir 18. Dzeltenais ir 17. Gads, IKP dalījumā pa nozarēm izaugsme pērn un aizpērn bijusi praktiski visās nozarēs, ja, viss ir plusos, izņemot finanšu pakalpojumus, kas ir nerezidenta sektora dēļ, ja, nu, tas neizbēgam, ne? Un pagājušajā gadā mazliet enerģētikā arī mīnus daļa, tā, ka nebija lietas, un Hesos nevarēja, jā, teiksim, elektrību ražot tikpat daudz gadu iepriekš. Jā. Bet kopumā visur ir izaugs, un, protams, mēs redzam arvien vairāk šos cikliskos jā, karstuma punktus, ļoti uzskatām, un, protams, Latvijai tā ir būvniecība. Jā. Gan struktūra fonda nauda, gan arī beidzot hipotekārais tirgus pamazām sāk izrādīt kaut kādas dzīves pazīmes. Jā. Uzņēmumi kaut ko tur pamazām investē. Un tam, ņemot vērā, ka iepriekšējos gados bija diezgan būtisks kritums, tā jauda noslodze pašreizajā brīdī, ņemot vērā, ka tur investīcijas netika īpaši veiktas, jā. Jauda noslodze ir ļoti, ļoti augsta, un tas, protams, ļoti uzskatām parāda nu, to arī biznesa ciklu briedumu. Jā. Ja mēs skatāmies uz otru straujāk augošo sektoru, tas ir IKT, Ja, ļoti laba ziņa, ja, un, ja mēs skatāmies uz pakalpojumu sektoru, ja, pakalpojumu eksports arī aug ļoti labi, lielā mērā pateicoties tieši informācijas tehnoloģijām. Ja, tas ir ļoti labs stāsts. Ja, šis. Nu, šis tā ilgi neturpināsies. Ja. Līdz, ko ekonomikas apremzēsies, tad mēs tā kā redzēsim kritumus. Ja. Jā. Kur ir valsts pārvalde ar samazinājumu? Pēc Nē, tur ir viss, nulīti ir šeit. Jā. Temps, kāpēc, ir zemāks. Jā. Ok, te ir viena būtiska lieta. Jā. Makro statistikai uz ciparu ticēt nevar. Jā. Tāpēc, ka tie ir novērtējumi, jā, man liekas, ka vienīgā statistika, kurai, nu, es domāju, ka vairāk vai mazāk tā diezgan precīzi var ticēt, ir banku kredīta portfels. Jā. Tur cerams, banka zina, cik viņas ir īsti aizdevuši. Ja? Bet, nu, ja mēs skatāmies uz IKP, ja, tad ņemam vērā, ka teiksim, tiek novērtēta apmēram trešā daļa uzņēmuma, 30% tas tiek attiecināts uz vispāru ekonomiku. Tur ir milzīgas vērtējuma kļūdas. Līdz ar to, tas, ka izaugsme bija valsts pārvaldē pagājušā gadā 3,3%, visu cieņu statistiķiem, ja, bet no viņiem nevajag prasīt pasaules brīnumus. Ja? Visticamāk, nav tur 3,3. Ja? Tāpēc, ka vienkārši vērtējumos ir kļūdas. Bet, kam mēs noteikti varam ticēt, ir tam tendencē. Tam gan būtu jātic. Ja, ja mēs skatāmies, kā ražīgums tiek, un šeit ir pievienotā vērtība, tiek reiķināts valsts pārvaldē, un es neizteikšos. Ja? Nu.
To zina tikai statistiķi un Dievs tas kungs. Ja? Bet nu, tā apmēram tas saliekās. Ja? Tur, protams, arī ir ēna ekonomikas pievērtējums citās lietās vēl klāt. Un cik tas ir liels, ja? Un ēna ekonomika, kā mēs zinām, ir tomēr kaut kas līdzīgs sniega cilvēkam, ja? Ko neviens nemūžam nav redzējis. Un pēc aptuvena nospiedumu sniegām mēs mēģinām izstāstīt, nu, cik viņš ir liels, smags un spalvājums vai vilājums. Ja? Tā kā te vērtējuma ietekme ir ļoti, ļoti būtiska. Ja? Un es neteiktu, ka tur, teiksim, ir tiešām ļoti strauši samazinājums. Jā, es ticu, man kļūdus ieturos. Jā. Kas ir par pamatu tam, ka finanšu pakalpojumos ir tik liela mīnus, ja tu uzklāks pēc kārtas vai vēl? Tas ir tāpēc, ka nerezident, kā es minēju, nerezident banku sektors jā, sašaurinās Latvijā. Līdz nesenam laikam bija ļoti, teiksim, uzskatām divi dažādi banku sektori, viens uz rezidentiem, viens uz nerezidentiem. Un kā jūs zinat, tad... Nerezidentu depozītu apjoms, jā, ir samazinājis no kaut kādiem, es nemaldos, 12 miljardiem uz kaut kādiem 3, jā, komats, jā. Līdz ar to tas biznes vienkārši ļoti, ļoti strauji sašaurinājies, jā. Un līdz ar to, nu, tas arī būtu redzams eksporta. Ja jūs skatītos, teiksim, šeit pa izdevumu pusi, jūs arī redzētu nu, pakalpojumu eksporta pusē tos samazinājumus, jā. Tas ir struktūrāls pārmaiņas. Ok. Ja mēs skatāmies uz eksportu, jā, eksports vēl ar vienu Latvijai plusos, jā, bet ņemot vērā, ka pasaules ekonomika jau tā kā aug lēnāk, mēs arī redzam līdzīgu bremzēšanu šeit. Jā, šie nominālie cipari, jā, ko mēs redzam, jaunākais ir pirmie divi mēneši 19. Gadā, tas izaugsmes temps jau ir krietni zemāks nekā tas bija iepriekš. Dzeltenais pakalpojums jūtas labāk. Preces ne tik labi, un ļoti iespējams šī gada turpmākajos mēnešos mēs arī redzēsim, nu, atsevišķos gadījumos vājāks cipars, piemēram, kokapstrāde, kas iepriekšējos gados ļoti labi vilka, jā, tagad kokmateriāla cenas ir būtiski samazinājušās, un tas arī to ciparu pavilks uz leju nominālā izteiksmē, ja varbūt tās netik daudz reālajā. Jā. Protams, tas interesantākais stāsts ir, Par tiem karstuma punktiem, vien jau mēs redzējām būvniecību, ja? Otrs viennozīmīgi ir darba tirgus. Ja? Ja ekonomika tik ilgi aug, ja demogrāfija tāda, kāda mums ir, ja mums tomēr emigrācija vēl turpinās, lai gan mazāk, bet vēl ar vienu, ja? Tad, protams, tas darba tirgus uzsilst. Ekonomikai augot, uzņēmēji mēģina ievilkt darba tirgu vairāk cilvēks, un tas to bezdarbs piešu uz leju. Un tas ir tas, ko mēs redzam šeit, ja? Datu no 2002. Gada līdz 18. Gadam. Gada datu stabiņi ir darba meklētāji, un ja mēs skatāmies uz kopējo līmeni, tad darba meklētāja apjoms ir apmēram tāds pats īpatsvars, apmēram tāds pats kā 5. 6. Gadā. Ja? Bet tā interesantākā lieta, ja mēs skatāmies par reģioniem, ja? Tad pierīgi ir šeit, Rīga ir šeit, ja? Un Latgala ir sarkanais. Ja? Un Latgales stāsts ļoti cieši parasti ir saistīts ar būvniecību, un viens no iemesliem ir tas, ka vienkārši prasmes vidē reģionā ir vājākas, un tas nozīmē, līdz ko būvniecība aiziet, tad tā kā putekļu zūcēja izsūknē arī zemāk prasmīgos darbiniekus, ja, un tas ar to bezdarbu novelk uz leju. Ja. Un ja mēs skatītos, piemēram, pacevišķām prasmju grupām, ja, es mazliet vēlāk arī parādīšu, vienu slaidu, jā, tad ļoti uzskatām ir tas, ka Rīgā praktiski bezdarbs jau, nu, bez būtības nav, jā, reģionos, nu, teiksim, Latgalē ir augstāks, bet arī atkarībā no tā, kurā reģionu daļā mēs mēram, un ļoti būtiska lieta ir prasme līmenim. Ja jūs skatītos cilvēks ar augstāko izglītību, tad bezdarba praktiski nav nekur, jā, tā kā ļoti labi, ka jūs mācaties, jā, Tas būtiski mazina bezdarbu. Savukārt, ja mēs skatāmies uz mazākām prasmēm, piemēram, pamatskola, ja, tad tur tie bezdarba cipari ir krietni divu ciparu skaitļos vēl ar vienu. Ja, bet pie tā es atgriezīšos. Bet, ja mēs skatāmies uz darba tirgu, tad, protams, jo zemāks ir bezdarbs, jo lielāks spiediens uz algām, un tas ir tas, ko mēs redzam šeit, tie, protams, ir oficiālie dati, un tos mazliet ietekmē arī legalizēšana, minimālās algas celšana un tā tālāk. Bet kopumā, teiksim, bruto dzeltenā līknīte un neto ir zilā līknīte. Kā mēs redzam, tad nu, alga kāpums pie 8-9% ja, pēdējos pāris gadus. Ja. Un tā labā lieta ir tā, ka tas kāpums ir straujāks nekā inflācija. Tas nozīmē, ka reālā pirktspēja pieauga. Ja, tas naudiņas paliek makos vairāk nekā inflācija noēda. Protams, ka šie vidējie cipari, krietni interesantāk būtu skatīties uz mediānu. Ja.
jo tā ienākuma nevienlīdzības izklieda ir ļoti, ļoti liela. Ja? Latvijas stāsts, protams, šeit nav unikāls. Ekonomika aug visā Eiropā, ja? Jau diezgan ilgu laiku, līdz ar to, teiksim, un tas arī, protams, atsauksies uz to, kā un vai mēs varam darba tirgus problēmas risināt. Ja? Pēc būtības uzsilus ir viss reģions, ja? Šeit jūs redzat Eirozonu zaļā līknīte, ja? Latvija, Lietuva, Igaunija, Latvija sarkanā, krāstās tas kā iepriekš, tas bezdarbs ir krities visur, ja? Un ja mēs prasam uzņēmējiem, cik būtisks ir darba trūkums, kā izaugsmi ierobežojošs faktors šajā pusītē, kā es redzu, pēdējos 2-3 gados, tas ir vienkārši ļoti strauji audzis. Ja? Tā kā darbinieku problēma ir absolūti visur, ja? Un mums nevajag tur domāt, ka tas kaut kādā veidā ļoti ātri beigsies. Ja? Bezdarba problēma atrisināsies tad, kad ekonomika sabremzēsies. Ja? Protams, struktūrālas izmaiņas var to dabisko bezdarba līmeni paspiest uz leju, ievilkt darba tirgu vairāk cilvēks, un tas viennozīmīgi ir jādara. Ja? Bet tajā pašā laikā darba tirgus uzcilšana ir absolūti normāla lieta, un tā ir viena no pamatlietām, kas raksturo biznesa ciklu. Tad, kad ekonomika aug, tad darba tirgus uzcilst, kad ekonomika neaug, tad darba tirgus atzīst. Ja? Un ņemot vairāk, tas ir reģionāls faktors, ja? Tad tas darba tirgus problēmas atrisināsies tikai tad, kad sabremzēsies ekonomika. Līdz ar to uzņēmēju pusē tas galvenais risinājums ir ražīgums. Ja? Algas ir jāceļ, ja? Jo tos darbiniekus vajag, jo tad cerams viņi arī mazāk emigrē, bet tajā pašā laikā tas algu kāpums, protams, ir jāatpelna. Ja? Un nu, tā būs viena no problēmām. Ja? Ok, mazliet parādot tos datus, ko es minēju, kas notiek darba tirgu, kā mēs varam ievilkt tad vairāk, nu, tā bilde ir absolūti. Nu, vienkārši no šīs skatu punkta, mēs skatāmies kopējā bezdarba stabiņa, kas ir šeit, šeit ir cilvēki, kuriem ir augstākā izglītība. Un kāds tur ir bezdarba līmenis, ja? Un īstenībā, ja mēs skatītos šo bezdarba līmeni dalījumā pa Latvijas reģioniem, mēs redzētu, ka bezdarbs augstākās izglītības pusē ir absolūti zems, nu, absolūti ne, ir ļoti zems un ļoti līdzīgs visos reģionos, gan Rīgā, gan Pierīgā, gan Latgalē, gan Kurzemē. Cilvēki ar augstāku izglītību, tur bezdarbs ir kaut kādi 3-4%. Ja. Savukārt, ja mēs skatāmies cilvēks ar pamatu izglītību, ja, kuram vājāks prasmu līmenis, tur tas bezdarbs ir krietni 11%, un tur tas bezdarbs Rīgā ir krietni zemāks, pamatu izglītoto cilvēku, pamatu izglītības nu, līmenī, ir krietni zemāks nekā, piemēram, Latgalē. Ko tas nozīmē, ka cilvēki ar augstākām prasmēm var arī ievilkt iekšā cilvēks ar mazākām prasmēm. Ja. Līdz ar to, tas reģionālās lietas ir būtisks, un ja mēs gribam tos cilvēkus tomēr darba tirgu vairāk vilkt iekšā, prasmes. Ja? Prasmes. Un tas ir redzams arī citos griezumos, piemēram, šeit ir līdzdalība. Ja, ja mēs skatāmies cilvēks ar augstāku izglītību, tad nu, līdzdalības koeficients kaut kādā 80%, ja, vairāk to pie 90%. Ja. Līdz ar to tā nodarbinātība arī ļoti augsts. Savukārt tie, kam ir pamata izglītība, tikai kaut kā 40% ir aktīvi darba tirgū. Ja? Liela daļa no viņiem vispār ir neaktīvi. Ja? Nav tā, nepiedalās darba tirgū. Ja? No kā viņi dzīvo, pabalsti un varbūt ēna ekonomika. Ja? Tā kā tas prasmu līmenis absolūti svarīgs. Ok. Kur vēl mēs redzam, kāpēc izglītība ir svarīga? Ja? Ja mēs skatāmies, piemēram, matemātiku un zinātni, ja? Tad mēs redzam, šeit ir Eiropas vidējais līmenis, šeit ir Latvija, ja? Nu, tā kā ir pašvaki ar šo, tieši ar šo eksakto zinātni līmeni, ja? Un kvalitāti. Ja mēs skatāmies arī, teiksim, to kaut kādu sakrību, protams, viņi nav ļoti cieši, bet ko mēs redzam eksaktās, jo labāks devums ir eksakto zinātni pusē, zināšanu pusē, jo arī parasti tas ilgtermiņu vai tas līdzsvaru šajā gadījumā definēts kā nairu, ja? Bezdarba līmenis ir arī zemāks. Ja? Protams, tā korelācija nav īpaši augsta, bet kopumā, teiksim, ja mēs spētu uzlabot izglītības kvalitāti, ja? Tad tam būtu jārezultējās zemākā bezdarba līmenī. Ja? Ko mēs daram lietas labākā valsts? Ja? Diemžēl
Nu tā, varētu vairāk. Ja? Ja mēs skatāmies uz aktīvās darba tirgus politikas izdevumiem procentos no IKP, mēs esam ar vienu no viszemāko īpatsvaru Eiropā. Ja? Un turklāt mēs vēl tērējam interesantās vietās to naudu. Ja? Visefektīvākā ir praksa uzņēmumā, ja? Kur mēs tērējam tikai, nu, 0,3% no visiem cilvēkiem, kas šajās programmās ir, tie arī ir. Protams, tur ir zināms selection bias tādā ziņā, ka tie cilvēki, kas var dabūt praksu uzņēmumā, visticamāk arī ir tādi, kas visticamāk arī pēc tam to darbu dabūs. Tur ir viena atlase jau, ja? Bet, nu, spiest uz šo, es domāju, būtu krietni labāk nekā, nu, piemēram, nu, diezgan abstrakta konkurētspējas palielināšana, kur pusi no visiem nodarbinātajiem ir iesaistīti un tikai 34% pēc tam dabū darbu. Ja? Nu, un pagaidu sabiedriskie darbi, nu, ir visticamāk ļoti nepieciešama krīzes spelgonī, bet, nu, izaugsmas 5. vai 6. Gadā, nu, diez vai, ja, to naudiņu varētu likt kaut kur citur, ja. Ok, tātad tas darba tirgus ir diezgan uzcils, tas spiež algas uz augšu, nu, forši, ja, teiksim, es arī gribētu, lai man algu ceļ, ja, bet tas jautājums, kā es jau minēju, ir par spēju to naudiņu nopelnīt, un ja mēs tā diezgan vienkāršot sadalam tirgojamies sektoru un netirgojamies sektoru, un pie tirgojumiem pieskaitam apstrādes rūpniecību un lauksaimniecību, ja, ko mēs redzam, tur tas algu kāpums, ja, dzeltenā līknīte, ja, ir būtiski jau virs ražīguma kāpuma, bet atšķirība ir krietni mazāk nekā mēs to redzam tajos iekšzemes sektoros. Ja. Un ko tas nozīmē? Šeit ir ok, eksportējušie uzņēmumi ir spējuši tas algas vairāk un mazāk tur celt līdz ar ražīgumu. Ja? Nav tik traki paklupuši, jā, vēl, bet ja mēs skatāmies uz iekšzemes sektoriem, ja, tur, diemžēl, šī plaisa pamazām veidos. Protams, šeit ir svarīgs tas bāzes gads, un to neviens īsti nezin, tad tas apmēram bija līdzsvarā. Ja? Bet vienalga, kā mēs viņu tur bīdīsim, tas, tā plaisa šeit vērās vaļā. Līdz ar to ražīgums. Ja jūs gribat pelnīt vairāk, jums ir jāspēj palīdzēt uzņēmumu šī naudiņa arī nopelnīt. Šo naudiņu nopelnīt. Jā. Ok. Vēl kaut kas par šo, par darba tirgu. Ja mēs skatāmies savukārt uz tiem faktoriem, kas varbūt tās vēl to ražīgumu varētu dzīt uz priekšu, ņemot vairāk, mēs esam augstskolā, jā, tad mazliet vairāk arī tiešām nu tādi sarežģītāk risinājumu, un ja mēs skatāmies uz ilgtermiņa izaugsmi, mēs skatāmies uz spēju tikt ārā no vidēja ienākuma slazda, ja, tad, protams, ir nu, izdevuma pētniecībā ļoti svarīgi. Ja. Ja mēs skatāmies Eiro vidēji, Eiropas Savienībā vidēji, nu, ap 2% ar mērķi pie 3%, nu, mēs jau esam nu, sasnieguši milzīgos 0, neko gandrīz vai ja, krietni zem 1% punktu, un ja mēs gribam kādu gudrībā noķert, tad visticamāk mums tajā gudrībā jāinvestē. Ja? Mēs kā ekonomika esam investējuši ļoti maz, un lielā mērā šeit tas cipars balstās uz Eiropas Savienības fondiem, kas vēsturiski diezgan daudz iet caur augstskolām, bet tas sasaist ar uzņēmē darbību daudzos gadījumos ir diezgan vāji. Ja? Es negribu to teikt tik brutāli, bet nu, tas izskatās kaut kas līdzīgs, ka mēs gribam, nu, teiksim, Volkswagen noķert ar Zaporožets, ja? Nu, ja mēs tā dragājam pat taisnot caur kaut kādiem krūmājiem, varbūt tās kaut kādu līkumu mēs varam nogriezt. Ja? Bet... Jā, nu, ir pašok. Ja mēs nedomāsim, kā šo jomu uzdzīt uz augšu, ja? Tad mums ar to sarežģītāku ja? Ražīguma veidošanu būs krietni grūtāk. Nu, Rumānija, jā, Malta, tur ir dažas valsts pazudušas, jā, bet ja mēs skatāmies uz Vāciju, piemēram, Austriju, jā, tie cipari ir krietni augstā. Tās ir industriālas ekonomikas, jā. Mums šī joma vēl diezgan diemžēl kavējas, jā. Un, protams, nākošais ir arī ēna ekonomika, jā. Kāpēc ēna ekonomika? Ir traucējoši izaugsmai. Protams, nav neviena ekonomika pasaulē bez ēna ekonomikas. Ja? Vairāk vai mazāk tā ir. Ja? Mūsu situācija izskatās, ka tās ir pat daudz. Pirmkārt, tas ir negodīgi. Ja? Otrkārt, tas ietekmē sociālo sistēmu ja? Krīzes brīžos, jo cilvēkiem nav pabalsts un tā viņi spiest emigrēt. Bet ja mēs skatāmies uz tādu nu, uzņēmumu attīstības dinamiku, tad ja uzņēmums
grib izvairīties no nodokļu maksāšanas, tad uzņēmums parasti ir spiests palikt mazs, lai viņi nepamana. Ja uzņēmums ir mazs, tas nozīmē, ka viņš nevar atļauties investēt, ja? Tas nozīmē, ka viņš nevar aizņemties, jo pret nezināmu naudas plūsmu neviens īsti neko vairs neaizdos. Vai nu tas likums būs ļoti, ļoti augsts. Ja? Tā kā pārāk liela ēna ekonomika arī varētu būt viens no iemesliem, kāpēc R&D tēriņi ir diezgan mazi. Ja? Un šo es minēju, ja, ka tas bezdarbs ļoti, ļoti atšķirās pa izglītības līmeņiem. Ja. Ok, nu nav jau viss tik slikti. Ja. Šajā krīzē, kā es minēju, tā izaugsme bija diezgan plaša un īstenībā diezgan vienmērīga. Un bez būtiskiem, ja, bez būtiskiem kaut kādiem tādiem nu, nesabalansētības elementiem. Iepriekšējā reizē tas galvenais efekts bija kreditēšana. Ja. Kredīta saistība kāpums bija milzīgs, parāda apjoms milzīgs, tagad es pateiktu, ka to kredīti ir pārāk maz priekš ekonomikas. Salīdzināmies, piemēram, ar Igauņiem, burbuļu laikā mums bija līdzīgi kredīti iekšzemes uzņēmumiem, mājasemniecībām pret IKP apmēram pret 100% no IKP, ja. Pēc krīzes Igauņiem tas nošļūts apmēram līdz 70-75, kur tas apmēram saglabājās un kreditēšana auga apmēram līdzīgi kā nominālais IKP. Ja? Latvijā tas arī bija pie 100 un tagad nošļūts uz kaut kādiem 40-45 un turpin šļūkt, jo kreditēšana auga pa kaut kādiem 2% gadā IKP, kā mēs redzējām, auga kaut kādiem 7-8 līdz šim. Ja? Tā kā tas kredīta īpatsvars ekonomikā turpin sarukt, pat neskatoties uz to, ka beidzot gads pret gadu kaut kāda neliela kāpuma ir parādījušies. Ja. Tā kā tā ir gan laba ziņa, gan slikta ziņa. Slikta ziņa tādā ziņā, ka nu, līdz šim uzņēmumu ir investējuši nepietiekoši. Laba ziņa tajā reizē, nu, kad ekonomika sabremzēsies, ja, tad nākošam biznesa ciklam mēs būsim krietni labāk sagatavot, ja, jo parāda saistība sloks būs mazs, krīze pārdzīvosim relatīvi vieglāk, un tad tas drosmes nākošajā biznesa ciklā aizņemties būs vairāk, un tas to ekonomiku var paraut vairāk uz augšu. Ja. Vēl par to, ka šis parāda saistības loks nav tik liels, un tas uzkarsuma elements mums ir nesalīdzināmi mazāks, nekā tas bija iepriekšējā reizē, rāda arī peļņa pēc nodokļiem. Ja? Ko mēs redzam? Mēs redzam, ka gan kopumā, gan apstrādes rūpniecībā tā rentabilitāte uzņēmumiem vēl ar vienu ir diezgan, diezgan laba. Šeit tie cipari arī bija labi, bet atceramies, ka tad inflācija bija pie 18%. Ja? Pašreizajā brīdī inflācija ir ap 3. Ja, jaunākais mērījums 3,3, bet gan jau kaut mazliet piebremzēsies. Ok, tātad saliekot visu šīs lietas kopā, ko mēs redzam biznesa cikla ietvaros? Ja, tuvākais gads divi. Ja, mēs redzam, ka izaugsme jau kļūst lēnāka. Ja, un tam ir vesela virkni indikātori, ko mēs redzam. Gada sākumā IKP, jau kā es minēju, 4-4 mīnusos. Struktūra fondu ziņā arī. Tie vēl turpinās nākt iekšā, bet tas jaunais naudas apjoms, kas nāk šogad un nākošu gadu, nebūs lielāks nekā gada pirms tam. Līdz ar to tas līmenis apmēram plakans, ja? Bet nevis tā, kā mēs redzējām tur iepriekšējos 2-3 gadus, ka katru gadu vien vairāk un vairāk. Tātad tas izaugsmes temps vairs īsti tur nav. Ja? Nākošā lieta pasaulē tas biznesa cikls jau ir diezgan nobriedis. Ja? Un tā izaugsme. Jau kļūst lēnāk, sabremzēšanās brīdī arī noskaņojums svārstības lielāks. Skatāmies uz finanšu tirgiem, finanšu tirgi arī diezgan krasas svārstās. Ja? Atsevišķos brīžos, ja? Tāda miera perioda un tad krasas svārstības. Tā kā pagājušā gada beigās, piemēram, akciju tirgi. Ja? Tātad tie riski tajā nobriedušajā ciklā viennozīmīgi vairāk ir mīnusu pusē nekā plusu pusē. Ja? Tāda sabremzēšanās ir krietni iespējamāka nekā straujāks kā. Un, protams, ļoti būtisks ir arī fons. Ja. Populisms, ģeopolitika, ja. Tie paši tirzniecības kāri ar Ķīnu nekas štatos nav beidzies. Ja. Un, kā mēs zinām, tad Trumps ir teicis, līdz ko viņi pabeigs ar Ķīnu, tad viņi sāks darboties ar Eiropas Savienību. Ja. Un tas tagad mums ir tuvāk mājām un iespējams sāpīgāk. Ja. Brexits arī mēģina notikt, bet ar vienu nenotiek. Ja. Un to rezultātu arī neviens nezinu. Vai ne? Ja mēs skatāmies uz parlamentu vēlēšanām, Eiropas parlamentu vēlēšanām pēc divām nedēļām, nu arī mēs nezinām, kāds būs iznākums. Ja, līdz ar to tie riski, ja, tur mēs varam pieķeksēt visur, nav tā, ka visi notiks. Ja, bet tie riski tajā otrajā pusē, kas sabremzēšanos varētu teiksim, nu, izraisīt, ir krietni, krietni vairāk. Un galu galā arī populisms. Ja, ja mēs skatāmies uz populisma
cēloņiem, uz sakni, ienākumu nevienlīdzību, ja, tad mēs neesam redzējuši, ka pēdējos gados, teiksim, tā ienākumu nevienlīdzība Eiropā būtu būtiski mazinājusies. Ja. Un tas ir brīdī, kad ekonomika aug. Ja. Iedomājamies, kas notiek brīdī, ka ekonomika sāk bremzēties ja, un aiziet mīnusos. Valdība parāda arī, kā jūs redzējāt, ir ļoti augsts dažām valstīm. Ja. Bet šīs visas lietas vairāk un mazāk ir ārpus mūsu ietekmes. Ja. Mēs tur tiešā veidā neko nevaram darīt. Mēs varam vienkārši mēģināt būt mazāk jūtīgi, ja, spēcīgāk, ražīgāk, lai to pārdzīvotu. Esošais zemais parāda saistības lokus mums ir tajā ziņā pluss. Ja, tas mums palīdz. Ja. Bet ir arī viena lieta, protams, kas mums pašiem ir ļoti svarīga. Ja, tas ir finanšu sektors. Ja, kā mēs tiekam ar šiem riskiem galā. Ja. Jo tas pats Moneyval ziņojums, protams, ja mēs netiekam ar šīm lietām galā, tas nozīmē, ka risks pieaugs, augstāks risks ir augstāks likmes ir dārgāk aizņemšanās, ja, un tas arī to ekonomiku piebremzē. Ja. Un tās ir zaudētas investīcijas un tā tālāk. Ja. Tā kā politikas pusē šis varētu būt viens no būtiskajiem iemesliem, kas mums tādā īstermiņā sāsina šīs problēmas un iedzen mūs varbūt tās tajā plauktiņā, kur mēs esam vidēja ienākuma slazda tajā nu, grupā, ja, kas mūs vienkārši, ja mēs salīdzamies piemēram Lēšiem un Igauņiem, jā, mēs pēdējos gadus augam straujāk pa viņiem, bet ja mēs skatāmies ienākums uz iedzīvotāju pēc pirktspējas paritātes, nu, tad mums tas ir apmēram kaut kādu 67-68% no Eiropas Savienības vidējā. Lēšiem Igauņiem 75-77%. Ja. Te 10% punktu turpat plaisa. Ja. Nav tur viena, divu gadu jautājums. Ja mēs iesēžamies vēl uz šīm lietām, ja, tad tas var nu, to mūsu atpalicību ienākumu kāpumu ziņā pret mūsu kaimiņiem padziļināt un paildzināt. Ja. Tā kā Nav tā, ka uzreiz ir jāgaida kaut kāda sabremzēšanās strauju un nepatīkamu. Ja? Bet cerēt, ka ekonomika turpinās ļoti strauju augt, nu nav pamata. Labākajā gadījumā tas izaugsmes temps kļūst būtiski lēnāks. Ja? Bet šie negatīvie riski apkārt ir ļoti, ļoti daudz. Ja? Ok, un tagad no tāda vidēja īsa termiņa, gads, divi, pastāmies uz tādu vidēju un garāku termiņu, kas viennozīmīgi mūs ietekmēs un kas ir jāņem vērā. Ilgtermiņa izaicinājuma atsevišķos gadījumus viņus sauc arī par megatrendiem. Es ļoti ņemot vērā, ka laiks pamazām iet uz beigām, mēģināšu tiem pieskarties, iedodot fonu. Un tas pirmais fons ir, jā, parasti mēs ļoti dzirdam, viss ir slikti, jā, bērnībā zāle bija zaļāka, vai ne? Saldējums garšīgāks un saulīt arī siltāk. Jautājums, no kuru skatu punktu skatās? Ja mēs skatāmies uz pasauli kopumā, tad tā nav taisnība. Ja? Ja mēs, protams, nu, var jau atrast arī visādus mainīgos, piemēram, kas ir tagad sliktāk, piemēram, piesārķojums. Ja? Bet ja mēs skatāmies uz šādām lietām, kā galēja nabadzību uz visu pasauli, ja mēs skatāmies, ja? Tad nu, nav tā, ka pasaule ir kļuvusi sliktāka. Īstenībā tik labi nav bijis nekad. Ja? Kopš mēram kaut kādas datus nekas nav. Ja? Galējā nabadzībā dzīvo tikai 10%. Ja? Pašreizajā brīdī. Mēs skatāmies uz lasīt neprasmi. Reizēm varbūt tās paraugnauz izglītības nu, traucēt dzīvot, ja? Jo cilvēkam ir par ko kriņēties visu laiku. Ja? Bet tomēr lasīt prasmi labu lietu, un mēs skatāmies uz to, tad arī. Mēs redzam, ka tik daudz cilvēku lasījuši proporcionāli nav nekad. Ja? Skatāmies uz bērnu mirstību, tā arī vēsturiski nekad nav bijusi tik zema, līdz ar to nu, nav tik švaki. Ja? Par ko tad cilvēki tur cepās un vārās? Ja? Un, protams, okay, šitā es atgriezīšos mazliet vēlāk. Ja? Un tas iemesls ir īstenībā redzams šajā bildē. Ja? Kas ir tie, kas cepās un kas, kuriem tā izaugsim un tā dzīves kvalitāte nav tik būtiska augus? Un tas ir tas, ko mēs šeit redzam. Ja? Šis tā saucamais slavenais zīlonis. Ja? Šeit ir ienākuma procentīli, ja? Šeit ir visturīgākie cilvēki, šeit ir globāli visnabadzīgākie cilvēki un šeit ir reālo ienākuma izmaiņas. Ja?
20 gados no 88. līdz 2008. gadam. Mēs varam pavilkt to, protams, uz priekšu, un tad bilde būs ļoti līdzīga. Jā, ko mēs redzam? No izaugsmes ir iegūši šeit un šeit. Jā. Ieguvēji nav paši nabadzīgākie, tie vismazāk ir iegūši pasaules nabadzīgākie iedzīvotāji. Un vidusslānis turīgajās ekonomikās. Un tas ir tas, kur mēs redzam, kur tā vārīšanās notiek. Ja? Ja mēs skatāmies uz reāliem ienākumiem, tur ASV, teiksim, un Eiropā, tad daudzās jomās mēs redzam, ka šo 20 gadu laikā atsevišķās grupās to ienākumu kāpumu vispār nav. Ja? Ja mēs skatāmies pēc izglītības līmeņa dalījumā, ja? Tad ir ļoti labi zinām un, teiksim, kontrolēt arī pētījumos dati, ja, ko mēs redzam, kā ASV 88. Gadu salīdzinot ar kaut kādu 2011. Vienā pētījumā bija dati, ka tur cilvēks ar nepabeigtu, nu, ar pirms koledžas izglītību, reālā pirtspēja 20 tur kapēkām gados ir mazinājusies tur pat pa nu, kaut kādiem 13%, 11-13%, samazinājusies. Tā pašā laikā tiem, kam ir augstskolas izglītība, kāpus pa 20%. Ja. Līdz ar to viena no izaugsmes ir iegūša, otra ir zaudējuša. Un, protams, tam ir sociālas un politiskas sekas. Ja. Līdz ar to, nu, šis ir stāsts par Eiropu un par ASV. Ja. Tas vidusslānis un zemākais vidusslānis šajās attīstītajās valstīs nav iegūša. Un tas arī rada šo, man daļoju, Brexitu, ja, gan, teiksim, Eiropas šķelšanos un arī, teiksim, ASV politikas izmaiņas. Ja. Un tas savukārt, ja tā izaugsme ir lēna un nevienmērīga, tas tomēr atkal baro nacionālus un protekcionismu. Ja. Un mums, protams, kā mazai atvērtai ekonomikai, protekcionismas ļoti, ļoti sāpīgi. Ja. Ok, vēl viena lieta, protams, nu, līdz ko protekcionismas, tad kas to atbalsta? Iepriekšējās desmitgadēs, kā atcerties Vašingtonas konsensus, jā, teiksim, 90. Gadi, ASV ļoti atbalstīja globalizāciju, jā, tad tagad mēs, nu, tā pārsteidzoši pēdējo pāris gadu laikā redzam, ka Ķīna gandrīz vai ir tas galvenais globalizācijas atbalstītājs savā retorikā. Protams, viena lieta, ko viņi dara, otra lieta, ko viņi runā, ja? Bet pēc būtības, kā mēs redzam, tas sakarība arī tomēr kaut kāda ir, jā, teiksim, jo ir bijusi straujāk izaugsme, ja? Jo pozitīvāks viedoklis par globalizāciju. Mēs skatāmies uz vecajām valstīm, ja? Turīgajām valstīm, kur tā izaugsme bijusi vājāk, tur tas skats uz globalizāciju ir krietni, krietni piesardzīgāks, un, protams, tas mums arī zināmā mērā ietekmēs dzīvi, ja? Jo mēs esam mazi, relatīvi, teiksim, mūsu kaimiņu ietvarā, relatīvi masturīgi, ja? Pasaules līmenī mēs esam turīga valsts, ja? Bet caur eksportu tā izaugsme var kļūt grūtāk. Ja? Vismaz tam eksportam tad ir jākļūst sarežģītākam, lai mūs grūtāk ir aizstāt. Ja? Vēl viena lieta, protams, kas ir ļoti, ļoti svarīga, ja, ir tas, ka tā ģeopolitiskā dinamika ir mainījusies pēdējo 20 gadu laikā, jo vienkārši Ķīnas izaugsme bijusi ļoti, ļoti strauja. Labi, viņi tur ir sareikinājuši krietni vairāk izaugsme nekā īstenībā ir bijusi visticamāk. Ja? Bet, nu, kāda starpība, vai tas stabiņš ir šeit, vai viņš ir mazliet zemāk? Ja? Vienalga, tad Ķīnas loma pasaules ekonomikā un īpaši Āzijas reģionā ir radikāli mainījusies. Un tam, protams, līdz nāk arī ģeopolitiskas. Tas arī jāņem vērā. Vēl viena, protams, ļoti būtiska lieta ir tehnoloģijas. Ja? Un viena no tādām ir mākslīgais intelekts. Un ļoti iespējams, ka tas arī tieši tas mākslīgais intelekts darīs dzīvi šoreiz mazliet citādāk, nekā tas bija agrāk. Jo agrāk dažādas revolūcijas, tehnoloģiskās revolūcijas trāpīja patsevišķiem sabiedrības segmentiem. Tagad ar mākslīgo intelektu, ko mēs redzam, ka var aizstāt ļoti dažādu līmeņu prasmes, sākot ar zemām, vidēm un arī augstākām prasmēm. Ja. Tas gan nu dienu nenozīmē, ka tagad būs masveida bezdarbs. Ja. Jo arī vēsturiski skatoties, ko mēs redzam, rodas nepieciešamība pēc jaunām darba vietām, parādās jaunas industrijas. Bet ko tas nozīmē? Jaunas prasmes. Un vai mēs spēsim šīs jaunās prasmes kā sabiedrību apgūt, ja? Un ņemot vairāk, ka cilvēki jau mums ir vidēji vecāki, ja? Tad arī tas mācīšanās iespējas kļūst grūtāks. Ja? Un tas atkal nozīmē, ka vide un veids, kā mēs strādājam, mainīsies. Vairāk nepilnas noslodzes darba vietas, ja?
vairāk attālinātais darbs un visādas tādas lietas. Ja mēs skatāmies uz Latvijas ekonomiku pašlaik, tas jauno cilvēku gals un veco cilvēku gals ir tur, kur tā līdzdalība darba tirgu aug straujāk. Jo tajā prime age un 25 līdz 54 gadu vecumā, ko mēs redzam, tur jau tas nodarbinātības un līdzdalības līmenis ir milzīgi augs. Ja? Skatāmies tikai uz tā, uz to grupu, tur jau virs 90% no visiem tajā vecumā esošiem cilvēkiem ne tikai meklē darbu, bet jau strādā. No turienes to citronu izspies tik krietni grūtāk. Ja? Līdz ar to vēl vairāk iekšā vecāku gadagājumu cilvēks un jaunos, jauniem parasti mācās, vairāk grib izklaidēties, veciem varbūt tās ar veselību ir švakāk. Ja? Līdz ar to viņi nevar strādāt pilnas slodzes daudzos gadījumos. Līdz ar to tad darba vide kļūs dažādāk. Un tas arī var ļaut darīt to ekonomiku krietni pilnasinīgāku. Ja? Un samazināt sociālos riskus, lai nav tā, ka cilvēks ir spiests dzīvot tikai no pensijas. Būtu labi, ja viņš arī spēja kaut ko tajā darba tirgu darīt, jo darba tirgum to vajag, un cilvēkam arī to vajag. Bet viņš nevar pilnu, varbūt tās slodzes strādāt. Ja? Un, ja mēs skatāmies veselu virkni lietu, piemēram, arī attiecībā uz ekonomistiem, mūsu kolēģi Somijas centrālajā bankā, viņiem robots veido īstermiņu prognozes, savāds datus un šo IKP ātro vērtējumu ja, prognozīt, kāds tur būs. Uzraksta arī pie reizes relīzi. Ja? Līdz ar to tam ekonomisti vairs nav vajadzīgi. Ja jūs mācaties un grib darīt kaut kādas tādas vienkāršas lietas, varbūt tomēr izdomājat kaut ko labāk, jo tomēr drīzums darba nebūs. Jā. Zvan centros tāpatās, teiksim, sākotnēji daudzos gadījumos ar jums sāk runāt robots, un tikai tad jūs sākt uzdot pārāk dīvainas jautājumus, jā. Tad it kā nemanot pieslēdzās cilvēks. Jā. Bet šādas lietas visas varēs ļoti labi automatizēt. Ja? Un tas jautājums vienkārši, vai tiem cilvēkiem būs prasmes. Līdz ar to tā apmācības sistēma ir ļoti, ļoti svarīga, ja? Lai cilvēki spēja šīm prasmēm piekļūt. Vēl viena lieta, protams, urbanizācija. Ja? Tur nekas nemainīsies. Jautājums vienkārši, kurā brīdī tas beigsies, cik tālu tas aizies. Ja? Mēs redzam, ka ražīgums dēļ tīklošanās un dēļ dažādiem citiem efektiem visvairāk kāpa pilsētās. Ja? Un, protams, ir arī teorijas, kas aizvēl tik tālu, ka vairs nebūs nāciju valsts, bet būs pilsētu valsts, kas noteiks jā, to, kā pasaule attīstīsies. Bet urbanizācija ļoti svarīga, un šeit, protams, ir ļoti svarīgs arī tas, kā mēs skatāmies pašu uz sevi. Protams, ir baigi forši, Latvijā ir 119 pašvaldības, jā, bet jautājums ir, varbūt tās mēs varam labāk. Jā. Un šeit ļoti būtiska loma ir Rīgai, jo Rīga ir tas galvenais magnēts. Rīgā ir virs 60% un pie Rīgā virs 60% no IKP. Ja? Līdz ar to Rīga Latvijai viennozīmīgi var tikt izmantot nevis kā tāda ūdens galva, bet kā tiešām reāls pozitīvs labums. Ja? Bet šeit atkal vajag skatīties reģionāli. Ja mēs skatāmies uz Rīgu, līdz šim Rīga Baltijas valstu vidū ir bijusi nenoliedzama un neapšaubama metropola. Bet jautājums, vai tā tas arī būs turpmāk? Ja? Igauņi Tallinu ļoti pārdomāti slēdz kopā ar Helsinkiem. Ja? Un Tallinu plus Helsinki iedzīvotājs kā ziņā ir krietni virs Rīgas. Ja? Neskatoties pat uz IKP, uz to ekonomisko jaudu. Ja? Tur mēs esam krietni mazāk par viņiem. Nu, mēs līdz šim varējām teikt, ok, nu Viļņa puse no Rīgas, nu kas tur ir īstenībā Viļņa ar Kauni ļoti labi slēdzās kopā. Ja? Un līdz ar to tur jau vairs nav lielas atšķirības ar Rīgu. Un ja viņi vēl pieslēdz Baltkrieviju, viņi Klaipēdas ostu, nu mēģina pozicionēt kā Baltkrievijas ārējo ostu. Ja? Tas arī dod zināmā mērā viņiem to Baltkrievijas jaudu. Un tad ir jautājums, ar ko paliek Rīga. Ja? Rīgai vai ir kāds dabisks sadarbības partners. Ja? Un šeit tehnoloģijām ļoti būtiska lieta. Mums jau nevajag varbūt tās obligāti fiziski. Jā, šis Rail Baltica būs ļoti laba lieta. Ja? Saslēgs visi trīs Baltijas valsts fiziski krietni ciešāk. Ja? Cerams arī Somija un tālāk arī Polija. Ja? Bet tajā pašā laikā tehnoloģiski risinājumi varbūt ļauj pieslēgt Rīgu varbūt vēl vairāk kā līdz šim. Es nezinu, Stokholmā vai vēl kam citam. Ja? Tā kā tā Rīgas metropoles jauda ir ļoti svarīga. Padomājam, kas notika ar Rīgas metropoles jaudu, ja nebūtu Air Baltics. Ja? Atsevišķi kompānijas ir ļoti, ļoti svarīgas. Ja? Uz Rīgu var atlidot un no Rīgas var diezgan ērti aizlidot. Ja? Ja tas pazūd,
Nu, jā, tad tā reģionālās metropoles loma būtiski, būtiski mazinās. Jā. Tā kā, manuprāt, nevajag baidīties atbalstīt spēcīgākos. Jā, palīdzēt, jo tad tam spēcīgākajam ir jauda palīdzēt vājākajiem. Tam atbalstam būtu jāiet kopā ar kaut kādu nosacījumu, ka nu, kādā veidā tas notiek kopā ar visiem pārējiem. Ja? Bet nevar tur mēģināt tagad visu to smērēt, teiksim, pa kaktiem ja? Un to jaudu pazaudēt. Ja? Ja mēs pazaudējam Rīgas jaudu, nu, tad mums ir krietni, krietni grūtāk. Un pats pēdējais, protams, ir klimata pārmaiņas. Ja? Varbūt tās mēs šeit uz vietu to jūtam krietni, krietni mazāk, bet ir valsts, kur to jūt ļoti. Jā. Un to jūt ļoti arī Eiropas likumdošanā. Jā. Arī Eiropas likumdošana mainās un ņem vērā klimata pārmaiņas. Jā. Un šajā situācijā mēs varam būt tikai divās pusēs. Jā. Jā, teiksim, šeit žoks pa vidu, vai mēs esam šeit vai šeit. Pašreizajā brīdī, ja tas klimata pārmaiņas tās tiešām ir taisnība un izskatās, ka ir, jā, tad daudz esošie riski ir nepareizi novērtēti. Jā. Daudz esošie riski ir nepareizi novērtēti. Un tas ir tas žoks. Un tad vai nu mēs paliekam pie tiem nepareizi novērtētiem riskiem un tajā brīdī, kad tie riski piepildās, mēs zaudējam, vai nu mēs esam otrā pusē un mēs izmantojam to kā iespēju. Jo šeit ir zaudējumi un šeit ir iegūmi. Jā. Tā kā mēs skatāmies uz klimata pārmaiņām, nu, tur mums arī ir vesela virkne dažādu lietu, jā, ko mēs varam darīt. Mēs zinām, ka energo izmaksas kļūst dārgākas. Un tad jautājums par to, cik efektīvi ir mūsu mājokļi. Jā? Un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Jā? Arī finanšu instrumentu pusē, jā? Kur mēs investējam. Un, ja mēs skatāmies kaut arī uz centrālo banku rīcību, tad arvien skaļāks ir šīs balsts, ka arī centrālās bankas daļas no saviem portfeļiem varētu likt iekšā, piemēram, targetētos, jā, teiks, mērķētos kaut kādos zaļos produktos. Jā? Un tas ir arī privātajā sektorā. Jā. Tā kā šīs ir lietas, kas mūs viennozīmīgi ietekmēs. Un tas šoreiz ir citādāk, nekā tas ir bijis iepriekš. Jā. Populismu laiku nekur nav pagājuši, tie būs. Cāsinājums, es ticamāk, vēl arvien tikai būs. Jo mēs esam redzējuši tikai populismu pašreizajā brīdī ekonomikai augot. Jā. Kas būs, ka ekonomika bremzēsies? Nu, tur tā politiskā stabilitāte var ciest. Jā. Latvijas izvēle, manuprāt, nenoliedzama neapšaubām ir Eiropa. Ja? Jo tikai tad, ja Eiropa būs spēcīga, arī mēs būsim spēcīgi. Ja? Tā kā arī nu, Eiropa, Eirozona, tas nav kaut kas tāls un abstrakts Eiropas Savienība. Tā ir daļa no mums. Ja? Un mums tur ir jāpiedalās. Un kas ir Eiropai? Labi. Cerams, tas labi ir arī mums. Tā kā mums ir jābūt tālredzīgiem. Ja? Ok. Paldies. Un pats pēdējais vēl par to īstermiņu ekonomiku atnākot atpakaļ. To sabremzēšanās risks kļūst arvien vairāk, līdz ar to ir jābūt piesardzīgam. Kaut kad te ekonomika sabremzēsies. Ko mēs redzam pašlaik, nu, tā bremzēšanās ir sākusies, bet vēl arvien turpinās izaugsmi. Pašreizajā situācijā Latvijas makrobilde izskatās diezgan labi. Ja mēs tiktu galā vēl ar šiem manevolu jautājumiem, ja, tad tā mūsu ekonomika šajā sabremzēšanā būtu krietni, krietni robustāk. Ja? Un tas nozīmē, ka teiksim, pēc šī biznesa cikla, kas sāksies jaunais biznesa cikls, mēs varētu būt krietni, krietni jaudīgāk nekā daudz mūsu tuvējie kaimiņi. Ja? Bet nu, šīs struktūrālās lietas joprojām ļoti, ļoti svarīgas. Ja? Gan tā patēna ekonomika, gan tās pašas darba tirgus prasmes un tā tālāk un tā tālāk. Un izglītība. Jā, izglītība ļoti, ļoti svarīga. Paldies! Man tāda naiva cerība uz kādu jautājumu. Jā. Paldies, Mārtiņa, bija lieliski un ļoti dziļa analīze. Man jautājums ir par ekonomikas sarežģītību un Latvijas ekonomikas sarežģītību kā jēdzienu, un vai tas ir pietiekoši, ja ekonomikas sarežģīta tiek uzskatīta par vienu no ļoti būtiskiem faktoriem, lai mēs spētu ilgtermiņā konkurēt pasaulē. Ko tu domā par šo jēdzienu?
Es domāju, tu sarežģītību var griezt dažādās, teiksim, šķēlēs, bet, ja mēs skatāmies no tāda ražīguma puses, ja, tad, nu, viennozīmīgi, ja mēs skatītos to ražīgumu, ja produktivitāti, nu, kā tādu identitāti pret sarežģītību, nu, mēs, nu, dienu neesam tie sarežģītākie, ja. Un savukārt sarežģītība, ja ražīgums, protams, kopā iet ar spēju nopelnīt, ja. Un, ja mēs skatāmies to šādā perspektīvā, tad tas mūsu vidējais ienākums, un tas ir tas, ko mēs redzējām šeit, ja, mūsu vidējais ienākums. Mūsu ienākums ir, lai gan mēs esam no 95. Gada, ja, Latvija ir sarkanā līkana, šis ir līmenis, iedzīvotāji, tas IKP uz vienu iedzīvotāju pēc pirktspējas paritātes procentos no Eiropas Savienības vidējā. Ko mēs redzam, tas līmenis ir audzis ļoti, ļoti strauji, bet tajā pašā laikā mēs esam zem 70%. Ja. Tā kā viennozīmīgi, ja, mums ir ļoti daudz iespēju kļūt vēl sarežģītākiem un cerams gudrākiem, ja, lai mums ir grūtāk nokopēt un lai mums ir vieglāk paprasīt lielāku algu. Ja. Tur ir vēl milzīgi daudz iespēju. Bet vēl viena būtiska lieta, ka šie, protams, ir vidējie cipari. Ja mēs skatāmies uz Rīgu, ja, un atkal ar atrunu, ka, protams, makro cipariem uz taisim, tā punktu ticēt nav īsti pamata, ja tie viss ir lielā mērā tomēr ar lielu vērtējumu kļūdu. Bet Rīgas vidēji jau kaut kāds nu, 4, ja ne 5 gadus ir virs 100% no Eiropas Savienības vidējā. Ja? Un lai, ja Rīga ir virs 100 un vidējais ir kaut kāda 67, ja, nu, tad ir reģiona Latvijā, kur tas ir kaut kāda 40. Ja? Tā kā tā nevienmērība arī. Un, ja mēs skatāmies ne tikai, lai gudrie kļūtu gudrāk, bet arī tie, kas nav tik gudri, kļūtu gudrāk, jā, tas izglītības un prasmu līmenis, jā, bezdarba pusē, piemēram. Protams, jā, protams. Jā, un daudzos gadījumos, protams, ja mēs skatāmies uz to, kur mums ir tas emigrācijas plūsmas gājušas, jā, nav jau tā, ka mums milzīgi daudz cilvēki ir emigrējuši uz Portugālu vai Grieķiju, jā, kur tas ražīguma un ienākuma līmenis ir viens no zemākiem Eiropā vai uz Rumāniju. Ja? Mēs jau emigrējam uz Skandināviju, uz Lielbritāniju vai Īriju, uz Vāciju, kur šis vidējais ir krietni virs Eiropas vidējā. Līdz ar to es gribētu teikt, ka mums tas nu, vidējā mērķis nav nekāds mērķis. Ja? Ja mēs gribam tiešām pieturēt cilvēkus, lai viņi brauc šeit apkārt, mums vajag krietni virs vidējā. Ja? Krietni virs vidējā. Un tur nu, tas gudrības līmenis jau ir augošs. Tas nav nekas statisks. Es ar to viennozīmīgi. Mums ir nu, nepieciešamība kļūt gudrākiem. Ja? Paldies par prezentāciju. Man tāds jautājums, vai ir kādi vērtējumi dati par to, kur ir aizplūduši šie te nerezidentu noguldījumi Latvijā? Maz ticams, ka viņi ir kļuvuši par rezidentu noguldījumiem Krievijas federācijā vai kur citur? Jā, nu tas jums būs jāprasa Fuktukam. Jā. Jā. Viņa tādiem datiem mums varētu padalīties. Fuktuks nav dalījies ar Latvijas nu, tā tad viņi. Nē, nu ok, ir zinām dati, kas nav publiski, ne? Bet es gribētu, teiksim, varbūt tās pieskarties ne tik daudz tam nerezidents stāstam, ja? Kā tam netīrās naudas stāstam. Ja? Šis stāsts nekur nepazudīs. Ja? Tā būtiskā pārmaiņa pēdējā pusgada laikā, ja mēs skatāmies uz Eiropu un pasauli kopumā, ir tas, ka tie saucamie AML riski, ja, anti-money laundering ja, un tādas lietas. Tas nav pārējošs pasākums. Nav tā, ka, teiksim, tagad ielien ierakumos, ja, tur paukšu beidz šaudīties, un tad mēs braši izlienam no ierakumiem un sākam turpinam darīt to pašu, ko iepriekš. Ja. Tas ir struktūrāli mainies. Ja? Un, ja mēs skatāmies Eiropas līmenī arī, ja, tad, teiksim, šis netīrās naudas jautājums ir sistēmiski svarīgs jautājums globāli. Ja? Protams, būs jurisdikcijas, kas ar to, tur, teiksim, ar to saskarsies krietni vēlāk, ja? Vai, teiksim, cietīs no tā krietni mazāk, bet tas nu dien nav ne Latvijas jautājums, tas nav Baltijas jautājums, tas nav Baltijas un Skandināvijas jautājums, tas ir visas Eiropas un tas ir globāls jautājums. Ja? Līdz ar to tas ir mainies. Ja? Un labāk tad mēs
šīs lietas liekam nost un veltam savu enerģiju kaut kam citam, kas ir drošāks, ilgtspējīgāks un labāku naudu nesošs plašākai iedzīvotāju grupai. Ja? Prezentāciju un, protams, auditorija šeit arī ir, godīgi sakot, izcila. Paldies. Un es gribētu tiešām vēlreiz pateikt paldies un par cik arī šeit ir dekāns un iespējami potenciālais rektors. Turpmākais, lai mums būtu šāda diskusija, jo šodien es saprotu, laiks ir ierobežots, bet ir virkni jautājumi, kas godīgi sakrīt pilnībā ar manu ekonomisko pārliecību. Un man būtu prieks, ja šī auditorija tikpat daudz, cik šeit ir pasniedzēju studenti, būtu politiķi, kas ieklausītos šajās nostādēs. Šeit ir ļoti daudz ideoloģisko un politisko nostāju, kas jāņem viņai vērā turpmākai Latvijas ekonomikas un visas tautsaimniecības attīstībai. Pašreiz tas tiek gaužam maz ņemts vērā no tām nostādēm, kas izskanēja šeit šodien šajā prezentācijā. Paldies. Paldies. Es esmu par diskusiju izvērstāku ar jautājumiem, kur piedalās arī atbildīgās valsts amatpersonas. Lai būtu viedoklis viņiem arī. Paldies, varbūt studentiem kādi jautājumi. Reku viens. Jā. Labdien, jā, es esmu Latvijas universitātes studenta, man ir tāds jautājums. Jūs izteicāties, ka tas ir negatīvi, ka valstīm ir tas augsts ārējais parāds. Bet pie kādiem apstākļiem starptautiskajā ekonomikā un situācijā valstī būtu izdevīgi, teiksim, aizņemties naudu, pārtērēt tos budžeta līdzekļus un palielināt ārējo parādu? Paldies. Valstī, nu ne valstī, Eiropā un valstī. Nē, es domāju, kā pieklājīgi uz to atbildēt. Bet, nu, kā jūs zinat, tad ekonomikā tā saucamie first best, second best, third best un tādā garā. Jā. First best, tas ir tāds ideāls, kas nemūžam nenotiek. Jā. Second best, nu, otrs labākais ir, nu, kur var būt aptuveni, nu, teiksim, vienreiz desmitgadē kaut kas varbūt sanāk, jā, un tad ir pārējie, ar kur parasti ņemās, jā, tādas politikas lēmumos. Protams, jā, tas ideālais stāvoklis būtu, ideālā situācija būtu tāda, ka to naudu, piemēram, nu, izveidot deficītu, lai ieguldīt un investēt nākotnē, tas projekts absolūti efektīvi tiek īstenots un ir milzīgs pienesums, ja? Un tā ekonomika izaug, un tas parāds pret ekonomiku kļūst krietni mazāks, vai nu pat varbūt brīnuma situācijā to naudu atdod, ja? Jo valsts parasti parādu nekad neatdod. Ja? Valsts parasti no tā parāda izaug. Ja? Tādi gadījumi, ka valsts ir atdevuši parādus, ir samērā maz un nesenākie ir Vācija, ja, kas rekutulītās apstīsimies, ja, kur mēs te bijām. Tā. Ja, ja mēs skatāmies uz Vāciju, tā, kur mums ir Vācija. Ok, nu, tagad viņam būs tas cipariņš bikiņ zemāks. Ja? Viņa ar krīzes sākumā mazliet uzgāja tā kā uz augšu. Ja? Bet kopumā tādu situāciju ļoti maz, ja? Nu, viens veiksmīgs, relatīvi veiksmīgs vēsturisks stāsts ir 1800. Gados Lielbritānija, jā, no apmēram 250% parāds pret IKP pēc Napoleona kariem, jā, tur samazināja uz krietni mazākiem cipariem, nu, tikai pa ceļam iekroja visu pasauli, jā, un tad nu, tā ekonomika krietni lielāka un tā parādā dot vieglāk, jā, bet tas būtu tas ideālais, ja paņem naudu, ieguldu projektā, ja, un tas nes ļoti labi badē, un ekonomika ir pavisam citā līmenī un augstraujā. Ja. Bet kā es mēģināju tā parādīt, nu, tādu gadījumu ir ļoti, ļoti reti. Ja. Diemžēl tādu gadījumu ir ļoti reti. Ja. Līdz ar to daudzos gadījumos varbūt labāk nedot tādu iespēju. Ja. To fiskālo disciplīnu, nu, tā kā ieturēt grožos. Ja? Un tas būtiskais ir tas, ko jūs teicāt, pārtērēt. Ja? Tas var būt tikai ļoti īsā brīdī. Finanšu tirgu pēc tam sapratīs, opā, kas tur notiek. Ja? Un līdz ko finanšu tirgu kļūs bažīgi, viņi sāks prasīt krietni dārgāku cenu, ja? Ko būs grūtāk atdot, ja? Un viņi nedos to naudu.
Ja? Un tajā brīdī vienkārši nauda beigsies. Līdz ar to, tas ir ļoti slidīgs ceļš. Ja? Tas ir ļoti slidīgs ceļš. Un līdz ar to, teiksim, ja mēs skatāmies uz Latviju, Latvijas fiskālā disciplīna pēdējā laikā ir bijusi diezgan laba. Ja? Lai gan mēs visu laiku, diemžēl, esam šļūkuši mīnusos, visu laiku deficītā, arī straujas izaugsmes gados, bet nu, tā nav bijusi pārspīlēta viegliprātīga. Ja? Vairāk vai mazāk mēs tajos Eiropas Savienības likumos esam spējuši iekļauties. Ja? Un ja mēs tagad, teiksim, jūsu ierosinājums, piemēram, būtu, nu, lai tā būtiski tērētu, nu, es nezinu, kādu nu, miljārdu jau vismaz, ka vajadzētu, ja? Kaut kādu 3-5% no IKP kaut kādā lielā projektā ielikt, Dievs zina, kas tur sanāks. Ja? Tā kā, nu, tā būtu ideāla lieta. Jā, bet jautājums ir par to pašu, teiksim, cik efektīvi to naudu ieguldīs, cik pārdomāt būs šie projekti, cik pa ceļam, tur, teiksim, nedod Dievs nofendrēs, ja? Un tā tālāk, un tā tālāk. Ja? Tas ir tāpat kā varbūt ar bisi, ja? Nu, ja jūs izmantojat to, piemēram, nu, medībām un atšaut zvērus, kas ir nepieciešami pusdienām, ok, bet ja jūs tagad apkārt šaudaties, jā, nu, tas var būt ļoti slikts risinājums. Jā. Tāpēc arī ir tie groži Eiropas Savienības ietvaros. Nu, paskatamies, jā, uz Grieķiem 177% no IKP valdības parāds. Ja viņiem nebūtu siltumnīcas noteikumi, proti, ka tuvākos tik tur... Man drīz vai 20 gadus nekas nav jāatdod. Ja, viņam būtu jāsāk atmaksāt jau rīt. Viņi to nevar atdod. Ja? Un tas ir milzīgs sabremzējums visai ekonomikai. Ja? Labāk dzīvot ar mazu parādu. Nav tā, ka obligāti jādzīvo bez parāda. Ja? Nē, teiksim. Bet jautājums, ja jums ir 40% jau valdības parāds, tad 40% no IKP varēja vēsām ielikt izaugsmē. Ja? Un tas, lai to ekonomiku veicina. Ielikt vēl 40 līdz 80, nu, kura garantīja, ka tas šoreiz būs citādāk. Ja? Tā kā fiskālā politika ir jāīsteno piesardzīgi, un līdz šim Latvija to nu, varbūt varēja būt mazliet piesardzīgāk, ja? Veidot varbūt tās tuvāk nulītei, ja? Varbūt labāk gadā pārpalikumu. Ja? Bet nu, uz lielākiem deficītiem, tur teiksim, 3, 4, 5%, es domāju, būt ļoti tuvredzīgi. Es saprotu, ka varbūt pēdējais jautājums, ja ir, tad pēdējais jautājums, jo es saprotu, ka tiešai, lai ir jābeidzās, ir kāds ļoti svarīgs jautājums, ko tagad ir jāatkot. Ja es varu vēl vienu lietu pateikt, varbūt tās. Kam es pieskāros, bet atsevišķi laiku neieliku, jo no laiku ierobežojumu, bet es domāju, ļoti būtiska lieta, īpaši runājot ar jauniem cilvēkiem. Ja? Ir dzīvildes, nu, kvalitatīvos gados mērām dzīvildes. Ja? Tas, ka cilvēki aizdzīvo līdz pensijas vecumam, ir viena lieta. Ja? Bet tas jautājums, kāda ir ta veselība. Ja? Līdz ar to veselības jautājums ir ļoti, ļoti svarīgs. Ja? Jo jūs ne tikai dzīvosiet ilgāk, ja, nekā esošās paudzes, bet jūs arī strādāsiet ilgāk. Nu, tikai tāpēc, ka jūs dzīvosiet ilgāk. Ja? Bet tas nozīmē, ka... Nu, lai aiziet uz darbu, tu veselību tomēr vajag. Ja mēs skatāmies uz Latvijas datiem, tad tas kvalitatīvās dzīvildes ilgums ir diezgan vāž. Jā. Diezgan vāž. Jā. Tā plaisa starp sagaidāmo dzīves ilgumu un kvalitatīvo dzīves ilgumu. Jā, un Latvijai diezgan plaša. Jā. Un tam atkal ir politiskas sekas. Jā. Jo ja cilvēks pensionējās ar mazu pensiju, jo, piemēram, ir dzīvojis ēnu ekonomikā, Ja? Bet viņam vēl tur ir zināms laiks jādzīvo, naudiņas te nav. Ja? Un kas notiek? Ja, cilvēki balso par lielākām, piemēram, pensijām. Ja? Un tas atkal noņem naudu izaugsmē. Ja? Līdz ar to nebūs tur viena risinājuma, ja, teiksim, palielināt pensijas. Palielināt pensijas, protams, vajadzēs. Bet apšā laikā tam jānāk komplektā ar citiem risinājumiem. Ja? Un tie ir kvalitatīvi dzīves gadi, tas ir augstāks ražīgums. Un visādi stādus lietas. Jā. Paldies. Paldies, Lietu. Paldies jums. Paldies jums.